Re! Viss ēters ir te! Emocionālais klimats jebkurās mājās ir atkarīgs no tā, kādi ir jūsu kaimiņi. Un mēs 4. Studijā saņēmām sūdzību no kāda nama Āgenskalnā, kur šis mikroklimats ir galīgi sabojājies. Man bija apnicis, ka uz mūsu māju Bāriņu ielā 5B regulāri tiek saukta policija, pašvaldības policija, kas arī reaģē. Un tas iemesls ir tāds, ka kaimiņienei šķiet, ka blakus dzīvokļos tiek spīdzināti bērni. Policija uz šiem zvaniem reaģē un brauc. Un es pati savā praksē esmu piedzīvojis vismaz 3 tādas reizes, kad ir atbraukusi policija. Zvana pie dzīvokļa durvīm un man ir viņiem jāskaidro, ka piedodiet, mums nekādu bērnu šeit nav. Neviens nevienu nespīdzina. Problēmas sākušās, kad viens no kaimiņiem izīrējis dzīvokli kādai sievietei, kuras dzīvestils un attieksme pārējiem ļaudīm galīgi nav pieņemami. Pašvaldības policija pat saņēmusi visu kaimiņu parakstītu vēstuli, kurā lūgts palīdzēt. Tomēr viņi saņēmuši atteikumu. Mēs nevaram uzsākt, piemēram, administratīvo procesu par kaut kādiem pārkāpumiem, kas ir tur krājušies kaut kādā laika periodā, bet neviens nezina, kad konkrēti, kas tika darīts un tamlīdzīgi. Mums ir nepieciešami konkrēti fakti, jo, nu, piemēram, sūdzībā, kurā iedzīvotāji runā par trokšņošanu, pēc tam aptaujājot mājas iedzīvotājus, šī informācija neapstiprinās. Bez policistu apciemojumiem traucējoši esot arī kaimiņienes paradums pastiprināt, vēdināt telpas. Mājā, kurā cilvēki sildās ar malkas apkuri, tas neesot pieņemams. Tas nozīmē to, ka ir jākurina daudz vairāk, nekā normāli tas būtu vajadzīgs. Ar pašu kaimiņieni Lāsma runājusi neesot, viņai ir bail no šīs sievietes. Arī dzīvokļa izīrētājs neesot atsaucīgs situācijas risināšanā, tāpēc viņa pēc palīdzības vērsās 4. Studijā. Iesim pajautāsim pašam cilvēkam, kāpēc loks visu laiku stāv vaļā un kur tad ir bērni, kurus kāds spīdzina. Katrā situācijā, kad policija saņem informāciju par iespējumu, piemēram, apdraudējumu bērniem, protams, ka šāda informācija policijai jāuztur nopietni. Un mēs nevaram ignorēt šādu signālu, tad, ja kādreiz tas nav apstiprinājies. Mums ir jāpārbauda, jo, nu, iedomāsimies situāciju, ka patiešām ir radies apdraudējums, un tad policija nav ieradusies. Mums būtu pilnīgi apsverti. Izskatās, ka nevienu nav mājās. Šeit nav tā, ka būtu regulāri saņemti izsaukumi. Konkrēti šogad ir bijuši 2 izsaukumi. Viens bija no citu dzīvokļu īpašniekiem, proti, kā attiecīgais dzīvoklis tad pārliek trokšņā un tamlīdzīgi. Un viens bija arī attiecīgi pārējo dzīvokļu īpašniekiem, kad atkal izsaka draudus. Cilvēkam. Lāsmai pievienojas citi mājas iemītnieki, viņiem vairs neesot omulīgi dzīvot šajā namā, jo nevar prognozēt, kas jaunajai kaimiņienei atkal ienāks prātā. Man liekas, te nav kaimiņu, uz kura viņa nebrauc. Vai ko viņa var grib izdarīt, ko gribi, kad tumši to ej. Viņa var stāvēt kaut ko kāpņu telpā ar nezivārci, kas to lai zina, saprotiet. Tiesībsargā 4. Studijai norāda, valsts policija vai pašvaldības policija jāsauc vienmēr, kad cilvēki jūt apdraudējumu. Atvērts logs gan nebūs tas gadījums, kad jāvēršas policijā. Turklāt likumsargiem arī jāizvērtē, vai cilvēkam ir nepieciešama mediķu palīdzība. Ja tas iedzīvotāji uzskatā, varbūt ir, ka policija pat nespēja kaut kādā veidā veikt savas pienākumus, nu tad iedzīvotiem šajā gadījumā ir, nu, tiesības vērsties tad prokuratūrā, kur attiecīgi, kas uzrauga policijas darbu, kur arī izmeklēs šīs te situācijas. Jā, ir informācija par to, ka šim te kaimiņam, piemēram, ir kaut kāda veselības traucējuma vai kādam līdzīgi, tad, protams, ka arī ir jāsaprot to, ka šādi cilvēki mums sabiedrībā ir, un mēs viņus nosaudīt par viņu veselības stāvokli nedrīkstam, un šādās situācijās iespējams, kā viens no risinājumiem, būtu, piemēram, sazināties ar kādu no tuviniekiem, kas par šo cilvēku var parūpēties, un meklēt to risinājumu. Šo risinājumu nevis par to, kā sodīt šo cilvēku, bet kā viņam palīdzēt. Tāda attieksme, ka tur ir jāpieņem un īsti tur neko nevar darīt, nu nē, tas viennozīmīgi nav
pareizs risinājums šajā gadījumā, jo tad jau tā situācija var turpināties gadiem ilgi, un šī problēma pēc būtības netiktu risināta. Tātad zelta likums nekautrēties un lūgt likumsargu palīdzību, ja sarunas ar kaimiņu nenes nekādus rezultātus. Turklāt no viņa uzvedības un rīcībām jums ir bail, un katru reizi notikušo vajag fiksēt iesniegumā, citādi policija nevar uzsākt izmeklēšanu. Inese Supe, Alvis Balodis.